Un Carnikavas pludmalē tieši šorīt bija vērojams ļoti neparasts skats. Apvidus automašīna ar Baltkrievijas numurzīmēm bija iebraukusi jūrā un turpat arī atstāta. No rīta operatīviem dienestiem saņemot ziņu par negadījumu, uzreiz tika sākti evakuācijas darbi. Stāsta Diāna Aboltiņa no Zemgales reģionālās televīzijas. Apvidus automašīna Dodge Ram ar Baltkrievu numurzīmēm Carnikavas pludmales ūdeņos visticamāk iebraukusi naktīlēšu policija. Vienā sānā spēkratam atvērts logs, kas varētu liecināt, ka šoferis pa to ir ticis laukā. Operatīvie dienesti ieradās rīta pusē, lai sāktu evakuācijas darbus. Pēc atsolietnieku sāstītā īpašnieks ir aizgājis meklēt arī palīdzību, bet cietušie cilvēki nav, apdraudējums vidē šobrīd nav. Turpinās darbi, lai automašīna izvilkt ārā. Cilvēks ir acīm redzot tā kā neievērojis aizlieguma zīmes, iebraucis aizliegtā zonā, dabas parka pie jūra teritorijā. Vai mašīna piederējusi Baltkrievijas pilsonim, kā tā nonākusi jūrā, pat laban sīkāka informācija vēl tiek skaidrota. Šobrīd ir uzsāks administratīvā pārkāpuma process par to, ka automašīna atrodas pie jūras dabas parkā. Un kā arī starp dienestiem notiek saskaņošanu, apzināti resursi, kādi būs nepieciešami, lai to mašīnu izvilkt no ūdens ārā, jo pastāv iespēja, kad ir kāda noplūda varētu būt no mašīnas eļu vai degvielu, tāpēc arī un šobrīd vēl gaidām valsts vidas dienestu, kas novērtēs situāciju. Vēlāk secināts, ka apdraudējuma apkārtējai vidē un ekoloģijai nav, taču visu nepieciešamo resursu piesaisti automašīnas izvilkšanai bija nepieciešama. Mēģināsim piesaistīt mūsu resursus kā kvadriciklu, vinčas, tur koki arī ir. Mēģināsim katrā ziņā ar lāpstām kaut kā parakt. Nebūs viegli, bet tomēr, ka mašīnu jau pāris stundās ārā dabūsim. Lai netraucētu turpmāko izmeklēšanas gaitu, tad plašāka informācija pagaidām sniegta netiek. Diāna Aboltiņa, Mikus Andersons, Zemgales reģionālā televīzija.